šis ir uzņēmums Valmieras mēbeles. Tas ir Dairadas koks meitas uzņēmums, viens no mūsu četriem cehiem vai ražotniem, kā mēs viņus saucam. Jo. Un šī uzņēmumā strādā aptuveni 100 cilvēki. Šeit mēs ražojam finierētas mēbeles pamatā, mēbeļu detaļas, nu, un teiksim tā, 95% no saražotā iet prom uz eksportu. Tātad, nu, un galvenās noiet valsts, kam mēs šeit ražojam mēbeles, ir Somija, Vācija, Zviedrija, Druskamberi arī šeit ražojam, ja? Bet nu, pamatā tā ir Somija. Šeit ir mēbeļu detaļas, tiek ražotas priekš viena ļoti liela biroja mēbeļa tirgotāja, ražotāja, ja? Kur teiksim, mēs ražojam jau gatavas detaļas, un viņi tālāk komplektē un attiecīgi nodarbojas ar pārdošanu. Ja? Ja kāds pircējs nopērk veikalā Somijas biroja mēbeles, iespējams, ka tās tā būs šeit Valmierā? 90%, ka tur būs detaļas ražotas Valmierā, jā. Jā, tāpēc, ka nu, mēs esam viņam arī viena no lielākiem piegādātājiem, kas šīs detaļas ražo. Tā ir. Gadi atpakaļ es biju tikko laikam kā beidzis augstu skolu, es esmu pēc profesijas inženieris elektriķis, un es tajā laikā mācījos aspirantūrā un mācīju studentiem, pasniedzu lekcijas, es biju vecākais pasniedzējs tehniskā universitātē, nu, biju izvēlējies šo ceļu, nu, man bija tajā laikā diezgan skaidrs, ka es aizstāvēšu droši vien disertāciju un kļūšu pa docentu un pasniedzēju, nu, nevarētu teikt, ka man tas būtu varbūt ļoti pie sirds tas darbs tieši kā pasniedzējumi, bet, nu, tas bija ok, tas bija interesanti, jā, man bija autora apliecības un publikācijas, un šajā jomā es darbojos. Nu, un tad pienāca visi tie pārmaiņu laiki 92. Gadā, nu, tad es sapratu, ka ar šo savu pasniedzēju karjeru ne sevi, ne ģimeni es īsti nodrošināt nespējuši, jā, un, nu, man bija piedāvājums sākt strādāt, un toreiz vēl bija ražošanas apvienība Dairada, es sāku strādāt par ražošanas departamentu direktoru. Un es kā circenis pelnos ielicu no akadēmiskās vides, no tādas mierīgas vides, kur mēs rakstam disertāciju, kaut ko rakstam lekciju, kursus un pētam, un pēkšņi es biju atbildīgs par, nu, tajā laikā vēl Dairadē bija pār pa 3000 cilvēkiem strādāja, nu, un tirgus bruka, kaut kādas nesaprotamas lietas nolika ar rubli tajā laikā, ja mēs kaut ko sūtījām uz Krieviju, pēc divām nedēļām tas viss bija devalvējies valūtā, un, nu, var sakot, tas uzņēmums putēja ārā, un toreiz viņu sadalīja, pārdalīja, un tā tur viss beidzās, kamēr, nu, liela daļa no šiem sadalītiem uzņēmumiem arī nobankrotēja, nu, un mēs privatizējām Dairada koks tajā laikā, izveidojām uzņēmumu no trīs, tur bija daudz, pa visu Latviju bija uzņēmumi Dairadē, nu, tur bija suvenīra ražotnes, un mēs pieņēmām lēmumu, ka tas ir nepieciešams to darīt. Mums likās, ka mēs varam, tā kā jūs sakat par to politiku, mums likās, ka tas ir perspektīvas virziens, un mēs nodibinājām šo uzņēmumu, tur bija liela daļa valsts kapitāla daļas, jā, kuras laika gaitā mēs privatizējām, un no faktiski no nulis, pat īstenībā tur bija mīnus, ja tur bija nodokļu parādi, kaut kādi tur nesaprotami darījumi, nu, tas viss tika apvienots, un mēs sākām to nolikt uz normāliem biznesa pamatiem, ja. Nu, un vienlaicīgi mēs arī sapratām, ka tikai ar mēbeļu ražošanu vien tas nebūs, vēl ir jādiek klāt kaut kas, un mēs sākām tirgoties ar mēbeļu komponentēm, tur mēbeļu furnitūru un tādas lietas sākām importēt, jo tas ir vajadzīgs ražošanā, tas bija nepieciešams, mēs tikām pie kontaktiem un tā tālāk. Nu, un soli pa solim mēs no tāda, var teikt, no nekā radījām šo uzņēmumu, kas šodien faktiski ir, nu, teiksim tā, mēs sakam, ka tas ir viens no lielākajiem Latvijā mēbeļu ražošanas uzņēmumiem. Ja? Nu, tāds laikam ir šodien. Nu, tā sanāca. Tās ir bibliotēkas mēbeles, jā, te ir mēbeles virtuvei un viesistabai arī, nu, pamatā mēs ražojam visādas mēbeles, bet šie ir eksperimenti ar dizaineriem, jā, mums bija tāds
Mēs bijām noaugojuši kādus 3 gadus, mēs strādājām ar vācu dizaineru, priekš vācu tirgus tāds, bija tāds Becker kungs, jā. Nu, mēs beigās ar viņu šķīrāmies, nu, tāpēc, kad viņš bija, nu, viņš bija arī īpatnējs, kā jau daudz mākslinieku. Tad, kad mēs viņu skubinājām, ka vajag arī pārdot, viņš teica, we do maximum, Mr. Jansons, more is not possible. Ui. Tā, tad viss šitas stāvs veltīts bērnu mēbelēm. Pat cik mēs ar vienu vairāk ar vairāk ražojam, tad puiši kaut ko montē, iesim apstīties. Tātad, ar ko mēs tiešām pēdējā laikā lepojamies, nu, te ir lielākā daļa mūsu mēbeles, bet, nu, ir, protams, arī te, ir šis tas no Igauņa kolēģiem, bet pamatā latvieši vēl bez mums, ja. Nu, šitā te sērija, ja, tas ir tāds saucamais sērija šarms, viņi ir tirgojās 3 krāsās, ja, tur, reku, tur rozā zils un tas ir standarta tonis, ja, un tad tur tāda speciāla bukletiņa, tāds ļoti liela vācu ķēde, tāda veikala, 24 veikala, milzīgi Vācijā, viņi spērk un diezgan sekmīgi, viņi priecīgi. Šitam ir jaunā sērija, kā kalla, te vispār ir pavisam, šitā ir pilnīgi jauna, es jau nebiju pats atnācis, mums nu patās radās pilnīgi jauna kolekcija, mēs arī tam pašam Hofner veikala ķēdē pārdevām, un šitā ir tā sērija, ja, kur viņi tikko svaigi nopirka. Nu, tie pirmie, ot, es pats tikko ieraudzīju. Ir tā lieta, kā latviešu dizēns mēbelēs pastāv? Nu, žēl, bet nē. Šobrīd es gribētu teikt, ka nē. Tur ir viena būtiska lieta, kāpēc latviešu dizaineri... Nu, protams, mums ir talantīgi cilvēki. Mums ir dažādas dizaina skolas un cilvēki, kas var uzzīmēt to mēbeli. Bet viena lielā lieta un pa lielam ir tas, kad trūkstas skatījums kopā ar tirgu. Ir jābūt tirgumu. Ja mēbelē ir tirgus, viņi ir jābūt attiecīgai cenai, un tam dizainerim jāprot ir izveidot to, ko tieši tas tirgus prasa. Latviešu dizaineriem, cik man ir bijis saskari, nu, tā ir tā lielākā problēma. Mēs mākam uztaisīt kaut ko tur tiešām kosmosku un baig smuku, visi forši, tikai cik tas maksā, kurš to var nopirkt, ja? Vai to var ražot rūpnieciski. Nu, tā ir tā problēma, bet, nu, es domāju, ka tas ir virziens, kur noteikti ir jāstrādā, un tas šis, teiksim, ja mēs runājam par to dizainu, tad par to, ko varētu dot latviešu dizaineru, un mums taču ir gan augstskolas, gan skolas, un ir tiešām mēs esam tikušies un runājuši talantīgi dizaineri. Viņiem vienkārši būtu vairāk jākomunicē ar šo ārzemju tirgus pieprasījumu, jāprot saprast, ko vajag, jādabon kaut kādu varbūt pasūtījumu, jāieiet šajā apritē starptautiskā. Un tas nav tik viegli, tas ir nu, relatīvi sarežģīti un naudu un laiki ietilpīgi, ja? Bet nu, tas nav neiespējami. Nu, lūk, te ir viena interesantā detaļa, ko mēs arī esam izdomājuši. Nu, tas ir tas, ko jūs prasījāt, vai mēs kaut ko izdomājam. Ja? Nu, teiksim, lai vienkārši ar urmašīnu šādu detaļu savu, tas ir akustiskais panels priekš somu biroja mēbelēm. Ja? Teiksim, birojos ir nepieciešams, lai nebūtu šī te atbalsts. Ja? Ja liela telpa, saliekot daudz dažādas darba galdas, ja, nu, tad nu, cilvēki, kur strādā birojos, ja, viņi runā pa telefonu, viņi drukā kaut ko, viņiem ir visādi tur trokšņi, lai to visu absorbētu, slāpētu. Birojos ļoti bieži sāk pielietot ar vienu biežāku tādas paneļas. Nu, nu, un, teiksim, šis ir finierēta detaļa, kas ir, te ir, nezinu, cik tur vairāk simti, varbūt caurumi, ja, šajā gadījumā, ja, kas veic šo funkciju, ja, un tālāk viņi nopako, nopolsterē, un tālāk viņš būs kā biroja sastāvdaļa, ja. Nu, lūk, un šeit ir izdomāta speciāla tehnoloģija, kā to dara. Jebkurā darbībā un dzīves situācijā tomēr nepieciešams strateģisks ilgtermiņa skatījums uz to. Tāpat kā biznesā, tā privātā dzīvē, tā politikā, ja, un tur ir tā problēma ar tiem cilvēkiem, ka viņi tajā tunelī tiek iedzīti, ja, ka viņiem ir vajadzīgs purciemā dzīvoklis, ka viņš tam ņem kredīt, tad viņš 25 vai 30 gadus viņu atpelni, ja, un solis pa labi, solis pa kreisi, viņam ir traģēdija, ja, un teiksim, viņš pazaudē šīs varbūt citas vērtības šajā te tunelī, vienvirzienu tunelī, dzīvojot un strādājot. Ja.
Man vispār tā liekas, ka nu, ir lietas, kuras, nu, teiksim, ekonomiskā labklājība, privātā tur nav naudas labklājība, un, ja mēs saucam to nu, pa dzīves kvalitāti, viņa nāks līdzi tam, ka tu darīsi to darbu, kas tev patīk. Ja, ja tavs pamatmērķis būs nopelnīt naudu, mans uzskats ir tāds, ka, nu, visticamāk, ka tu nebūsi sekmīgs tajā jomā. Bet jūs paši mērķis bija nopelnīt naudu. Jūs teicāt, es zinātnē, es kā pasniedzējis, es to nevarētu nekad izdarīt. Es pieņem lēmumu aiziet. Jā, tāpēc, ka nu, nu, es sapratu, ka es negribu dzīvot trūkumā, jā, viennozīmīgi. Bet es atradu to izpausmes veidu, kas man patīk. Es sāku to darīt, kā sāku aizgrauzos līdz kaulam, sapratu to drēbi un sāku. Jā, tas darbs man patīk. Jā, un es katru dienu strādāt, domādams, o, tātad mēs pārdosim šo te projektu, mēs sāksim pārdot šīs mēbeles, un es nopelnīšu, tur lieku 1000 lapas vai cik, nu. Es domāju, ka, nu, nu, tas nestrādā. Man liekas, ka tas ir, nu, es nezinu, man, es nekad par to nedomāju, vismaz, nu, protams, tas ir svarīgi, jā, protams, bet ir jāpatīk tam, ko tu dari, tu darīsi viņu sekmīgi, un tad būs. Krājās maršrutu kartes. Šeit ir tās detaļas, kas iziet cauri cekam. Viņas ir izgājušas visas operācijas. Ja? Tā ir arī vienlaikus, teiksim, tāda atskaita, ka cilvēks atbild par to, ko viņš ir izdarījis. Ja? Tādā veidā nu, tā personīga atbildība. Ja? Un ja, ja ir zināms, ka kaut kas ir noticis, tālāk klients ir kādu reklamāciju iesniedzis, ja? Tālāk nu, mēs zinām, kad ir ražot, kāda detaļa, kāds ir pasūtīja numurs, ja? Kāda bija partija, ja? Un kurš tieši cilvēks to ir darījis. Nu, viņš noteikti laik... Tas notiek, kad jūs atrodat... Nē, nu, tas notiek. Nu, nu, cilvēki, tas jau ir, nu, nu, mēs jau viņam galvu neraujam, nostiet kādu vainu, vienkārši cilvēks pirmkārt to zina, ja? Kad viņš ir atbildīgs, personīgi atbildīgs par šo. Tas, kas mums trūkst, citreiz valdības vīriem, ja? Viņiem ir tikai politiska atbildība. Šeit ir vairāk. Izprot ļoti tā kopējā ekonomiskā bilde. Ļoti daudz cilvēkam ir milzīgas problēmas, tieši ekonomiskas, ja, viņi nespēja tik galā ar saviem maksājumiem. Nu, šis te nomāca visu to, teiksim, nu, es domāju, es teiktu, ka tas rada arī tādas jau psiholoģiskas problēmas. Mēs esam, nu, tā teikt, lūzeri, ja. Lietuviešu un igauņu prot labāk, kāpēc? Nu, tās ir, man liekas, ka tas ir pirmais, kas ir būtu jāatjauno kā latviešu pašapziņa, ja, kad mēs esam tie līderi šajā Baltijas reģionā. Nu, nu neesam mēs duraki, nu, tā teikt. Nu, nu, bet palasot dejību kādus topus vai salīdzin, tur visur, kur tiek salīdzināt Latviju ar Igauniju vai Latviju ar Lietuvu vai to pašu Poliju varbūt, ja, nu, mēs esam atkal visur zaudējuši. Kāpēc? Man liekas, ka tas būtu viens no lietām, kas pa ko mūsu valsts vīriem būtu jāizdomājas, jāsastāda kaut kāds lietu saraksts, kurš lietas, kuras traucē, tad pirmais, kas ir jāizdara. Nu? Bet kāpēc, kāda atbild uz to jūs pašu uzdoto jautājumu, kāpēc mēs esam tur, kur mēs esam, vai tas ir tikai stratēģijas trūkums? Varbūt lielā viens mērā ir arī tas, ka nav spējīgi cilvēki, kas ir sakārtojuši uzņēmumus, neiet politikā. Jūs personīgi būtu gatavs doties politikā? Atbildi ir šobrīd noteikti nē. Es nebūtu gatavs iet, bet nu, teiksim tā, tur ir daudz iemeslu, kāpēc. Ja? Tā politika ir kļuvusi ļoti netīra, manuprāt. Ja? Tas ir tāda... Nu, kā lai saka, neviens cilvēks tur nevar... Nevienam cilvēkam nav šis skelets skapī, tā teikt. Ja? Un tikko kā jebkurš cilvēks, kas piesaka kaut kādas politiskas ambīcijas, tā, nu, tā tad viņu tūlītās žurnālisti un kolēģi un visi, tas viņš tiek nozākāts, izanalizēts līdz pēdējai šuvē, gan viņa privātā dzīve, gan kaut kādu biznesa dzīve, gan iepriekšējā pieredze un, teiksim, uzlikt zīmogs jau virsū. Tātad šis ir tāds un šitāds. Ja? Tā ir viena lieta, un otra, es apzinos, ka nav tik vienkārši tur kaut ko izdarīt, jo ir šī politiskā sistēma tāda, kurā
manuprāt, pat ļoti godīgs cilvēks vai teiksim, cilvēks ar spējām un vēlmi un ideju kaut kādu neko nevarētu izdarīt. Viņu noraktu sistēmu, birokrātiskā sistēma pirmām kārtām, otrkārt visu šī partijas sistēma, un tas ir skumji. Bet šī situācija nemainīsies, kamēr tāda veiksmīga cilvēka kā jūs, par spīti tam, ka jūs nozākās, par spīti tam, ka jums uzliks zīmogu, neiesiet tur iekšā, kamēr jūs neuzaudzēsiet biezu ādu, jā, neiesiet, nu, neatrosiesiet piedoklis un neiesiet. Acīm redzot, nav tā bieza āda, nu, un otrs, nu, katrs cilvēks jau droši vien dara to, ko viņš labāk prot. Nu, es šodien, es nesaku, ka es nekad neiešu politikā, vai teiksim, man ne tas neinteresētu, ja? Es tā nekad neesmu teicis, es teiktu tā, ka nekad nesaku nekad, ja? Bet kamēr es saprotu, ka es vairāk varu izdarīt tur, kur es šobrīd esmu, es droši vien darīšu to, nu, protams, kaut kādā situācijā iespējams, ka tas varētu mainīties, šis mans viedoklis. Šitos galdus taisa priekš Zviedrijas. Viņš, teiksim, tādāk apstrādā, un kaut ko viņš tur slīpē cilvēku, ja labo. Ja, bet tie ir ietas Zviedrija. Zviedrijā ir tāds mums labs veikalu tīkls, ko mēs pārdodam aptuveni 40 veikalu tur ir, un tur diezgan daudz tiek šīs mūsu lietas pārdot. Vispār godīgs biznes ir iespējams Latvijā šobrīd? Noteikti ir. Nav viegli, bet ir. Ir iespējams. Nu, protams, rada rūgtumiņu tas, ka nu, kaut vai tāds sīkums. Ja? Jūs varat pajautāt, cik daudz mēs esam valsts konkursus un tenders vinnējuši. Ja? Cik daudz jūs esat vinnējuši? Nu, praktiski neviena. Ja? Ar visu to, ka maksājat nodokļus? Nē, nu, tieši ar to, ka mēs arī neesam vinnējuši, es domāju. Ja mūsu cenas ir augstākas, ja? Jo nevienā konkursā nevērtē, cik tad tas uzņēmums ir samaksājis sociālajā vai iedzīvotā ienākuma nodoklī. Visi vērtē pēc cenas. Atgriežoties pie tā jautājuma, ko es pats personīgi vēlos no savas dzīves. Jums reizēm neuznāk vēlēšanās pārdot to visu, nopirkt Ferrari un aizbraukt? Uznāk. Nē, nu godīgi, uznāk, ja. Cevišķi pēc kārtējiem pārsteigumiem, ka tu saproti, ka, teiksim tā, mēs smējāmies, un joprojām tas ir aktuāli, ja, ka, teiksim, ražošana Latvijas valstī ir relatīvi turīga cilvēka īpatnējs hobijs. Ja. Nu, diemžēl tā tas ir, ja, jo nopelnīt jau neko īsti nevarēja un nevar, ja, tādā ziņā. Ja, tas ir, nu, tas ir kaut kāds fanātisms, kaut kāda misijas apziņa, ka tā ir pareizi un ka tā mēs darām, ja, un pērkot šīs iekārtas, investējot ražošanā, ja tu neredzi, kam to īsti vajag, tad tā dažreiz uznācās. Nu, atradīšu kādu pircēju pārdošanu visu, un šito es nekrāmēšos, niešu politikā, kā jūs sakat, ja? Tad būšu gudrinieks, ja? Tur sēdēšu, nu, visus mācīšu dzīvot. Ja? Tā ir. Bet, tas atkal pāriet, cilvēks, jābūt ir cīnītājiem tomēr. Ja tev ir grūti un tu nesaproti īsti vairs, kāpēc tu to dari, tad varbūt ir jāatrod kaut kādas citas motivācijas, jāsameklē sevī, ja? Jāatrod veids, kā to turpināt un kāpēc, es piemēram, esmu tāds cilvēks, kas nevar bez iekšējas motivācijas, es nevaru iet uz darbu, ja man tas nesagādā prieku, man ir kaut kas jāatrod, kaut sīks prieciņš katru reizi, kaut kam ir jābūt tādam, pa ko es varu būt gandarīts dienas beigās, un uzdodot sev jautājumu, vai šodien visu izdarīju, ko es varēju, tur 8:00 vakarā ejot mājās, tad es, ja es sev pasaku, jā, šodien viss labi,
Es apmierināts, jā. Nu, tad, nu, kaut kā tā ir jābūt, jā. Kas jums šodien ir tas prieciņš, burtiskā nozīmē? Nu, šodien man ir prieciņš tas, kad mēs varam lepni teikt, ka nu, mums, neskatoties uz vispārējo dišķibelu Latvijas un visu pesimistisko apkārtējo gaislotu, mēs varam šodien teikt, ka, nu, kad mums ir mūsu nozerē parādījušies kaut kādi stariņi, tādi asniņi, kad mēs esam atgūvuši konkurētspēju, tā varētu teikt, ja. Un to konkurētspēju mēs esam atgūvuši par spīti mūsu valdības pūlēm, visu to sačakarēt, nu. Nu, nu tā tas ir, nu, es tā gribētu teikt, ja, jo, jo visas tā murkšķēšana par to, ka eksportu mēs atbalstam un, un, un mēs gribam, lai Latvijā ir ražošana, nu, nu, tie ir vārdi, tie tukši vārdi. Nekas nav izdarīts, lai šo te visu atbalstītu, ja. Mēs pat nesakam valdības vīriem, ka, labi, tur mums vajag to vai to vai to, nu, netraucējiet, lūdzu strādāt, ja. Nu, pasakiet, kāda būs nodokļu politika nākošos 5 gadus, ja? Ja man ir jāsaka klientam, cik man mēbeli maksās pēc gada, ja es šodien rakstot piedāvājumu, saku, šis te galds maksās tur 100 eiro, un viņa cena ir spēkā līdz 2011. Gada 1. Jūlijam. Nu, nu, tas ir, es nevaru to pateikt, kāds būs manas izmaksas šodien, es nezinu, kāds būs nākošā gadā nodokļu politika, nu. Avo, es biju paraugu puisīts, man vajag vienu bildu patīk, es jums parādīšu. Tāda bija kaut kur. Tā, viss ir pazūris. Tas ir šīs bildes laukos, tas ir pie rūjienas. Pie rūjienas tās bildes, jā, tas ir, bija tāda vecmāmiņa. Mammas māte tur dzīvoja, tur pīleņģos. Tā, un tagad es tagad atradīšu to bildī. Šitā ir tā pati smukā bilda. Vo, tā ir mana būtība. Tas bija patiesi, tas bija parāga puisītas nodēļ. Šodien pauzētu fotogrāfam. Nu šitā. Vai 40-gadnieka krīze pastāv? Acīm redzot, jā. Droši vien, jā. Nezinu, droši vien. Katram cilvēkam dzīvē pienāk brīži, ka viņam jāpārvērtē kaut kādas savas vērtības. Nu, noteikti. Tā, ka man bija 25 gadus, ļoti labi atceros, ka es uztraucos, ka es esmu jau vecs ritīgi. Nu, nu tagad man ir 47. Nu, nekas, nu. Vēl esmu... Milts nebirst. Un kā jūs ar to krīzi sadzīvojat? Nu, kā lai jums saka, nu, nu sadzīvoja jau kaut kā. Tur jau vairāk tā mēs privātās sfērās iebraucam, jā, nu, ģimene man izjuka, jā, tādā veidā, nu, nu, diemžēl. Nu, es īsti tā negribētu par to varbūt iedziļināties tais sfērās tur. Bet, nu, neiedzinoties privātās dzīves detaļās, tomēr sakrājas kaut kāda neapmierinātība ar dzīvi? Jūs meklējat veidus, kā kaut ko mainīt? Nu. Nu, droši vien jau, kad jā, nu, kaut kas sakrājās, rutīna kaut kāda parādās, nu. Nu, sākāt, nu, teiksim tā, nu, parādās pārdomas, vai es visu daru pareizi savā dzīvē, vai viss ir labi. Nu, nu tas ir kuram, man liekas, cilvēkam kaut kādā dzīves posmā ir kaut kādi jautājumi jāatbild pašam sev. Tas ir viss stingrākais soģis, ja, kas, teiksim, var būt, ja, nu. Nu, pašam sev neizdodās samelot, ka tu esi laimīgs apmierināts vai teiksim, nu, ka viss notiek tā, kā tu gribētu, ja, nu. Nu, nu, nu. Protams, ir vajadzīgs iekšējais gribas spēks un skaidrs mērķa apziņa, ja tu gribi kaut ko mainīt, tas nav viegli, pilnīgi noteikti, nē. Tā kā, nu, tā. Es domāju, ka tas ir, nu, katra tāds privāts izaicinājums. Nu, es nesauku par to, varbūt, par 40-gadnieku krīzi, tas vienkārši ir tas, nu,
dzīvē tāds posms ir pagājis kaut kā 20 gadi, varbūt kopš aktīvo darbu gaitu sākuma vai priekš. Nu, tad cilvēkam rodās loģisks jautājums, vai es visu daru pareizi savā dzīvē. Un tad viņš pastās spogulī un atbildi sev, jā, nu. Tas, tā atbilde jau nav vienas dienas, un tas jautājums nav vienas dienas. Tas ir tāds, ka, nu, ka tu varbūt pēkšņi vienā dienā saproti, ka tu dari kaut ko nepareizi un ko tu gribi mainīt. Tas varbūt ir tāds pēkšņis un no malas cistās pēkšņas lēmums, jā, bet ja cilvēks jau iekšienē, nu, kaut kas jau tur grūzd un darās, un, nu tā ir. Es atceros, ka Benšķikam bija viena skumja dziesma ar vārdiem, ka vienā dzīves posmā tu saproti, ka tas, kas tev sagaida rīt, ir tas, no kā tu bēgi vakar. Un droši vien jau vecāks tu paliec, jo vairāk tu apzinies to, kas tev sagaida rīt, un tas tev nemaz nepatīk. Nu, droši vien kaut kur tā taisnība ir, jā. Nu, tāpēc es saku, ir jāatrod katru dienu tas prieks par to padarīto, par prieks par dzīvi kā tādu, ir jābūt tam dzīves priekam, un nu, kaut kur ir jāsmeļās enerģija visam tam. Kur jūs smeļaties? Nu, es diezgan viennozīmīgi smeļos sportojot. Man patīk paskriet pa mežu, man patīk tur orientēšanās. Es pēdējā gadu divu laikā esmu sācis skriet pa mežu ar kompasu, ļoti forši. Mums tam tāpat skraidīja, jā, kādreiz biatlonu nodarbojos skriet, slēpot, nu, jā, makšķerēt, nu, tas ir vajadzīgs obligāti, manuprāt, jā, jo, nu, tās baterijas kaut kur ir jāuzlādē, nu, es stundu paskrienu, un es esmu pilnībā aizmirsis par visām problēmām, un nu, tas ir cits cilvēks pēc tam, jā, tā kā. Arī, ka es esmu augstskolā laboratorijā, es, kad rakstīju disertāciju, tad es te ņēmos kaut ko tur apkrāvies papīriem un oscilogrāfiem. Man bija kādas četras autora apliecības, to es labi atceros. Kaut kādi raksti vēl bija, es te visādi darboju. Tas kaut kāds laivu brauciens ir. Nu jā, te ir visādas tādas. Vai jūs uztrauc ļoti daudz cilvēku aizceļošanu no Latvijas? Protams. Protams, un man kā viena no uzņēmējiem, kas strādā Latvijā, obligāti, tas ir mūsu obligātais pienākums, ir radīt šīs te darba vietas, lai nebrauk šie cilvēki prom, ja. Tas, ka varbūt īstermiņā viņš var nopelnīt Īrijā vai Norvēģijā, tur drusku vairāk naudas, nu, tas ir tas jautājums, jā, nu, labi, viņš var. Bet ar savu darbu jau viņš tad rada to pievienoto vērtību tajā valstī, kurā viņš strādā. Un, nu, protams, grūti nosodīt šajos apstākļos cilvēki, kas aizbrauc pastrādāt tur gadu divus vai trīs. Jautājums, vai viņš atbrauks atpakaļ. Jautājums, vai viņš tur neaprecēsies, viņam nebūs bērni tur, un viņi nepaliks tā ģimene Īrijā vai citā valstī, kur viņi ir apmetušies. Un tad tie cilvēki Latvijā ir zuduši. Nu, viņi nekad vairs neradīs Latvijā. Pievienot to vērtību. Nu. Un tas ir skumji, bet tas noskaņojums ir tāds, diemžēl. Un šeit ir ļoti daudz jāpadomā mūsu valstsvīriem par šo lietu. Kā radīt noskaņu, ka cilvēki grib palikt Latvijā, ka viņi grib strādāt šai zemē. Varbūt šobrīd grūtāk. Ja? Varbūt netika labos apstākļos kā citur. Bet es atceros arī to stāstu, kas bija kaut vīzēs, bet brīvā Latvijā, kas bija pirms Latvijas neatkarības atgūšanas. Ja? Nu, tagad drusku savādāk tas noskaņojums. Ja? Tas stāsts ir izplēnējis. Stāsts ir izplēnējis kaut kur ideja par to, ka mēs gribam šo brīvo valsti. Ja? Cilvēku dzīves kvalitāte ir augusi nenormāli pret laiku 20 gadus atpakaļ, bet nu jā, bet daudz kas ir mainījies, ja. Viņam vajag to Mercedesu, viņam vajag to dzīvokli, un viņš grib to tūlīt un uz vietas, ja. Nu, tā ir. Nu. Bet ko viņš ir pats izdarījis, lai tā būtu viņa personīgajā dzīvē? Tas vai viņš ir mācījies skolā, augstskolā, vai viņš ir apgūs kārtīgi savu profesiju, vai viņš dara to darbu, kas viņam patīk, kur viņš var izpausties un caur to radīt gan šajā valstī, kurā viņš dzīvo strādāt, kaut kādu paliekošas vērtības un līdz ar to arī sev kaut ko iegūt. Nu,
Nu, jā, tas ir, to viņš aizmirst, jā.